Mēs katrs dzīvojam uz Zemes, un katru gadu mums ir unikāla iespēja doties bezmaksas ceļojumā apkārt Saulē. Bet kā tur ir tajā zvaigžņotajā debesī, kā ir tur visumā, mums tuvāk nav iespēja uzzināt. Bet tagad mums ir iespēja doties unikālā ceļojumā līdz pat visuma malai un iepazīties ar zvaigznājiem, Saules sistēmas planētām, pašām lielākajām zvaigznēm, melnajiem caurumiem, tālām galaktikām un citiem brīnumainiem un neparastiem visuma objektiem. Un to visu mums dod šī jaunā grāmata, šī iespēja ir šajā ceļvedī visumā, ko ir sarakstījis pedagogs, astronoms, vairāku grāmatu autors Ilgonis Vilks. Un tagad es došos uz Latvijas Universitātes astronomisko torni. Ei, sveicināti! Nesam bija aktualitāte, pilns mēnesis aptumsums. Ko tas nozīmē astronomam? Jūs to vērojat šeit caur šo teleskopu? Astronomam tas nozīmē to, ka ir tāda pastiprināts presings no astrologa puses, kas mēģina iegalot cilvēkiem, ka tas ir kaut kas slikts. Un astronom savukārt stāsta, ka tā ir skaista dabas parādība, ko aicina novērot. Astronomiem ir problēma tādā ziņā, ka zvaigznēs pārmaiņas notiek ļoti lēni, reti, kad ir kāds spēcīgs sprādziens. Astronomam ļoti grūti izpētīt zvaigznes dzīvi, jo zvaigznes dzīvo miljoniem gadu, astronoms dzīvo, nu, 100 gadus. Es saku tā, lūk, piemēram, ka zvaigžņu ļoti daudz, un mūsu pat galaktikā zvaigžņu vairāk tā kā cilvēku. Nu, piemēram, gan jums, gan man galaktikā ir apmēram 30 zvaigznes. Tās, kuras mēs varētu apdzīvot, vismaz domās. Privatizēt. Grāmatā varam lasīt, ka visums sāka izplesties pātrināti, un mūsdienās izplešanās notiek arvien ātrāk. Vai šīs pārmaiņas ir jūtamas tagad, vai tas ir gaidāms tikai nākotnē? Laimīgā kārtā pat ne tuvākajos miljonus gados, mēs nemanīsim pārvaidz tikai miljārdos, bet tomēr drusciņ tas biedē šī te pātrinātās izplešanās ideja, jo faktiski nav līdz galam skaidrs, ar ko tas var beigties. Iespējams, ka var sasniegt tādus apstākļus, kad nedarbosies mums zināmie fizikas likumi, bet vēlreiz jānomierina skatītāji, lasītāji, tas būs ļoti tālā nākotnē. Jūs pats minējāt, ka daži maršruti ved pie melniem caurumiem un tumšās enerģijas kļūst vairāk, jo telpa izplešas. Kā tas ietekmē mūs? Un redzat to tumšu enerģiju ļoti sarežģīta tādā ziņā, ka viņu ļoti grūti atklāt. Tieksim tā, viņa ir izdomāta, postulēta kā ideja, kas ļauj izskaidrot šo visu un pātrināto izplešanos. Bet kas tā ir un kā viņa atklāt, pagaidām ir stipri neskaidrs. Un līdz ar to mūsu viņa nekādā veidā neietekmē. Pat otrādi zinātniekam ir fantastiskas grūtības viņu kaut kur, kaut kādā veidā detektēt. Būtisks ir ceļojuma pirmais maršruts, tūre cauri visiem zodiaka zvaigznājiem, un grāmatā ir atzinums, ka pēdējo 2000 gadu laikā ir notikusi nobīde par vienu zodiaku, par vienu zvaigznāju. Kā tu aptver, kā tu saprast, nozīmē, ka es vairs neesmu es tas zodiaka zīmē, kur es biju, es esmu cits jau kļūst? Jā, starp citu, jā. Un taisni brīnums, kā astrologi to viss tiek galā. Tāpēc, ka jā, tā doma ir tāda, ka tiešām tas pavasara punkts, kas agrāk atradās Auna zvaigznājā, nu, teiksim, tie, kas ar Auna zīmē dzimušie, tad, nu, redz, trāpējā. Tas šobrīd ir Zivijs. Uz otru pusi? Uz otru pusi, jā, it kā iet pretējā virzienā. Un tāpēc tur grāmatā šeit ir ielikt iekšā tie laiki, kad Saule reāli atrodas tie zvaigznājus. Nevis tad, kad pēc vecā dalījuma, pēc zodiaka zīmēm iznāk. Skatīsimies šo krāšņo grāmatu. Visums, kur pašās beigās arī ir skaidrojušā vārnīca, mēģināsim saprast un izprast, kā tad mēs dzīvojam. Un jāteic, ka izprast, kā mēs dzīvojam, arī var lasot cita autora grāmatas. Tikko centāmies izzināt visuma noslēpumus, tagad esam restorānā Kolonāde, un kāda noslēpuma tev šeit uz galda? Brīnumi ne tikai tur tālu, bet man ir liels pārsteigums šī ilustrētā enciklopēdija Cilvēka ķermenis. Grāmata liela, un šeit visi zīmējumi ir tā konstruēti ar datoru. Man tie liekas pilnīgi kā trīsdimensionāli. Un katru atvērumu tu vari pētīt, pētīt un pētīt. Nu, piemēram, šī plauksta. Ļoti skaista, vai ne? Man pat atgādina nedaudz Latvijas tautas musturs. Redzi, kādi pārsteigumi? Nu, es, piemēram, domāju, ka šis te mīkstais ir muskulis, bet ir rakstīts,
ka pirkstiem vispār nav muskuļu. Grāmata vispār ir ārkārtīgi bagātīgu to ilustratīvo un faktu materiālu. Turklāt tā patiešām ir domāta jauniem cilvēkiem. Es domāju, tas ir lielisks mācību līdzeklis skolai. Ir daudz arī veselības padomu. Dzīsdienas nāk. Jā, pēc dažām dienām. Un mēs zvaigznē esam pacentušies divas ļoti, ļoti jaukas grāmatas. Pirmā ir veltīta simtgadēji. Dzejoļi Latvijai, ļoti grezna grāmata, bet ja tu sāci šo dzejoļu grāmatu lasīt, tu nevari nolikt. Sastādītāja Inese Auziņa grāmatu veidojas tā, ka viņa saka, tā ir ielūkošanās tautas dvēselē. Tautas vērtību sistēmā likteņgaitās katru gadu kopš Latvijas nodibināšanas, tad 1918. gada, ir viens dzejolis vienam dzejniekam. Un vēl rekur ir jauni dzejoļi Latvijas bērniem ar ārkārtīgi jaukām Ievas Maurītes ilustrācijām. Tad ir grāmatiņā ir dzejolīši un ir arī šis stāsts ilustrācijās. Nu un piemēram atvērums, kā tu vismīļākos sauc, un te ir meita, tētis, tur opis. Zente Ergle, labi sēņu māmiņai. Nu īstais laiks par sēnēm. Jā, Margaritai Stārastei. Ir viņas mazmēt arī saglabājušas šīs grāmatas oriģinālus. Pēc vairākiem gadiem ir ilustrācijas ir sakārtotas, tīrītas, un tas stāsts par sēnēm, par sēņu kariem. Nu, es skatos, ka detektīvu klubs var lepoties šoreiz. Jā, ir Džona Grišama informātors. Džonu Grišamu patiešām ir iecienījuši juristi un pērka romānus. Arī pats Džons Grišams ir jurists un katru gadu patiesībā viņš izdod vienu grāmatu par netaisnību tiesu sistēmā, visā juridiskajā sistēmā. Un man liekas, ka šī par tiesnešu korumpētību. Šis ir stāsts par vienu no lielākajiem korupcijas gadījumiem ar mafijas iesaistīšanos. Es domāju, ka tas ir svarīgi un aktuāli arī Latvijai. Un grāmata, kuras vāks ir atbilstoši tavai dzīves filozofijai, cilvēks bez suņa, nu šeit nav iespējams. Zviedru krimināla romāns, bet šoreiz man liekas, šis Håkana Nesera romāns Cilvēks bez suņa ir īpašs. Autoram ir daudz krimināla romānu, daudz psiholoģiskās spriedzes romānu, un viņš ir arī iegūvis vairākas balvas kā krimināla romānu autors. Bet man šis darbs, kurš sāks ļoti, ļoti nesteidzīgi. Un daudz lasītāji saka, nekas nenotiek. Man šis ļoti, ļoti patika. Es pat izlēmu, ka ir vajadzīgs šis reklāmas apliktnītis un pati uzrakstīju tekstu. Teksts ir tāds. Ļoti intensīvs, tumšs un ievelkošs romāns. Drāma, kas lasāma lēni un izbaudot. Håkanam Neseram detektīvu žanrā ir savs, atšķirīgs un inteliģents rokraksts. Iesaku. Bet nu, lasiet! Cilvēks bez suņa. Ja šodien būtu 1937. gada 4. septembris, es jautātu, kas ir tavā paskastītē? Jā, ir pienācis laiks mūsu brīnišķīgajai Latvijas valsts stāsta otrajai paskastītei. Tiešām Latvijas neatkarības laiks. Mēs jau paskatījāmies šo caru laika paskastīti. Un tagad otrā lasīsim paskastīte. Tu saņem šādu brīnišķīgu kartiņu. Apceļo skaisto Latviju, nu, protams. Jā, ar tautas dziesmiņu otrā pusē. Un vēl tu saņem jaunākās ziņas. Jaunākās ziņas. Kur mēs svinām? Valsts prezidenta Ulmaņa 60. šūpļa svētki. Runas un apsveikumus saka zemkopības ministrs Birznieks. Dižo latvieti mūsu vadoni, lai suminām. Ģenerālis Balodis un finanšu ministrs Ēķis. Savukārt Emīlija Beņjāmiņa ir jau skola sākusies, piedāvā savā rakstām lietu veikalā klades un pilspalvas un īpaši kvalitatīvu tinti. Bet vēl ir
pirmoreiz iznācis ilustrētais žurnāls Atpūta greznā iesējumā. Tu paskatīsies arī, kas ir grāmatā. Ir notikusi zemes reforma. Te ir ārkārtīgi daudz par vēlēšanām. Un tad Ulmans tam visam pieliek punktu un viņu apsveic, ka viņš ir ņēmis visu savās rokās. Un tad ir tas ēkas, ko sabūvējis Ulmans. Ļoti īsi, ļoti interesanti. Nu, arī šī ir grāmata, kurai ir jābūt mājās. Jaunajā paskatītā ieskatīsimies jau nākošajā nedēļā, tāpat kā pastāstīsim par citām jaunām grāmatām. Bet raidījuma turpinājumā vēl citas aktualitātes. Šodien visā pasaulē atzīmē fizioterapijas dienu. Fizioterapeits ir profesija, kas ikdienā pieprasa kustību un arī dzen rūpes par sevi, savu veselību, vingrumu un lokanību. Fizioterapeite Daina ir pārliecināta, ka visa pamats ir vesels locītavas. Ir jānodrošina visu laiku pilnvērtīgs kustību apjoms, un tāpēc ir jāsāk jau domāt, nu, teiksim, no jaunības dienas, ja, no bērnības ir jādomā, ja, jo aktīvāk mēs nodarbināsim šīs te locītās, jo pilnvērtīgs būs aktīvs kustību apjoms, un līdz ar to arī būs nodrošināts stabils locītavas un spēcīgas šīs te locītavas būs. Visbiežāk problēmas sagādā ceļa locītava, jo tā ikdienā tiek noslogota visvairāk. Ceļa locītava ir pati par sevim tāda sarežģīta locītava, nu, viena no sarežģītām, teiksim tā, ja, jo ceļa locītava sastāv no ļoti daudzām struktūrām, tā tie ir muskuļi, saites un skrimšļi. Un te būtu jāatzīmē skrimšļi, tas ir menisks, kas atrodas starp augšstilbu un apakšstilbu kaulu mums, ja, un viņš nodrošina šo funkciju, ka viņš sadalā svaru mums pie iešanas, stāvēšanas, staigāšanas, sēdēšanas un arī pasargā šo te locītavu un absorbē triecienus. Un tad ir tā, ka ceļa locītavā mums arī pilda šo te balsta funkciju, ko nodrošina saites. Vissvarīgākais ir tas, lai locītavas skrimšļi un kauli tiktu nodrošināti ar pienācīgu barošanu, saņemt un pareizi uzņemt vajadzīgās formas kolagēnu. Kolagēns ir viens no dabīgajiem proteīniem mums organismā, ja, un tas nodrošina šo te locītavu, teiksim, škidruma, teiksim, pieplūdi un tā, ja. Un tad var teikt tā, ka kolagēns ir vairāku veidu tipa, un te pie ceļa locītavas, ja runājam par ceļa locītavu, ir otrā tipa kolagēns, kas ir viens no svarīgākajiem skrimšļa sastāvdaļām kolagēns, ja. Un viņš arī ir būtisks mums organismā, ļoti svarīgs, ja, jo var teikt tā, ka viņš ir tas balsts mums, kurš savieno ar pārējām organisma audiem, kuri mums nodrošina šo te stiprumu, elastību, ja, un tāpēc pateicoties šim kolagēnam, mēs varam brīvi pārvietoties un, teiksim, nekas mums neierobežo arī. Un kā arī kolagēns ir ļoti svarīgs arī pie kaulu, teiksim, nu, veselības, jo viņš nodrošina to funkciju, ka viņš fiksē šo te kalciju tā kā kaulos. Aptieku plauktos ir pieejams plašs klāsts ar preparātiem locītavu veselībai. Kā izvēlēties sev piemērotāko, ja sastāvā vēlamies tieši kolagēnu? Cemiogemze ir Šveicē ražots uzturbagātinātājs pēc augstākajām tehnoloģijām, kas satur divu veidu kolagēnus, pirmā un otrā tipa kolagēnu un C vitamīnu, kas nodrošina veselīgas saites, skrimšļus, ādu un locītavas. Šis uzturbagātinātājs ir ieteicams vecāka gadagājuma cilvēkiem, cilvēkiem ar lieko ķermeņu masu, sportistiem, lielākiem bērniem un jauniem cilvēkiem augšanas periodā. Taču jāatceras, ka visa pamatā ir arī fiziskās aktivitātes un pareizi locītavu noslogošana. Lūk daži vingrinājumi jūsu locītavu veselībai. Tad mēs atceļam kāju, hop, izapļojam un lejā. Te vairāk būs gūžas locītavai, ja? Šis vingrojums. Atceļam, izapļojam un lejā. Tad mēs iesēžamies ar taisnu muguriņu un paceļam vienu roku lejā, otru roku un lēnām iztaisnojamies. Šie vingrinājumi neprasīs jums daudz laika, taču locītavas jums par tiem būs pateicīgas. Tieši tāpat, kā par to nodrošināšanu ar tik vajadzīgo kolagēnu, ko uzņemt ik viens varam ar cemiogēmzi.
pasakās mēs varam sastapt princeses ar kupliem matiem, ar tādām bizēm, pa kurām bruņinieks pat var uzrāpties augšā pie viņas pilī. Un arī bruņinieki ir cirtainiem matiem, tā ka vējā plīv, bet realitāte patiesībā ir pavisam, pavisam savādāk. Kā tikt pie tādiem matiem, kā pasaka princesēm un bruņiniekiem? Skatāmies! Veselības un skaistuma saglabāšanā pastāvīgi jāiegulda pūles. Nevar vienā dienā iegūt skaistu augumu, veselīgu ādu, skaistus, veselus, mirdzošus matus. Tagad Baltijas valstīs ir pieejams jauns un inovatīvs premium klases Šveices produkts Krešina, kas veicina matu fizioloģisko augšanu, atjauno un nostiprina matu struktūru efektīvu 100% pārbaudīto testu gadījumos. Formulas Krešina sastāvā, kas ir aizsargāta ar 9 Šveices, Amerikas un Eiropas patentiem, ietilpst aminoskābes, cisteīns un lizīns, cilmišūna aktivators un olbaltumviela glikoproteīns, kas pamodina snaudošās matu folikulas, kā arī minerālvielas, silīcijas un cinks. Pateicoties fizioloģiskai matu atjaunošanās stimulācijai, Krešina nostāda sevi kā kosmētikas līdzekli, kas ir lieliska alternatīva medikamentozajai ārstēšanai un estētiskajai ķirurģijai. Krešina ir pieejams ar atšķirīgām aktīvo vielu devām. Cilvēks var atpazīt sevi izmantojot patentēto skalu – klasifikātoru. Pieejamas trīs dažādu aktīvo vielu devas – formulas vīriešiem un sievietēm. Ampulu lietošana ir pavisam vienkārša. Ampulas satur uzklāj uz galvas ādas un iemasē. Nav jāizskalo. Iespējams sildošs efekts un apsārtums, jo sastāvā ir benzila nikotināts, kas uzlabo asins riti un veicina labāku vielu piegādi matu folikulā, kas pāriet 15 minūšu laikā. Ieteicamais lietošanas kurss ir 2 mēneši. Pieejams arī Krešina šampūns, ideāls papildinājums ampulām, kas sagatavo un attīra matus un galvas ādu. Krešina ampula efektivitāte ir pārbaudīta. Pozitīva rezultāte ir 100% gadījumu no pārbaudītajiem. Turklāt ekrānā redzamajās aptiekās ikvienam ir iespēja bez maksas veikt galvas ādas un matu stāvokļu novērtējumu ar profesionālo aprīkojumu Labo mikrokamera HD Pro. Krešina konsultants veiks pārbaudi, izskaidros rezultātus un sniegs izsmeļošu konsultāciju par Krešina kosmētisko līdzekļu matu augšanai lietošanu. Atradīs jums tieši piemērotāko. Tagad gan dodamies reklāmas pauzē, bet pēc tās apskatīsim, ko piedāvā Latvijas mēbeļu ražotāji. Latvija plaši pasaulē ir pazīstama ar savu dizainu un kvalitāti. Un tagad mēs paviesosimies mēbeļu ražotnē, kur dizains un kvalitāte iet roku rokā. Nekur nav tik labi kā mājās. It sevišķi, ja tās interjēru papildina mājīgi, unikāli un kvalitatīvi interjēru priekšmeti. Smelties iedvesmu jaunām mājokļa labiekārtošanas idejām un realizēt sen lolotus sapņus, oša, bērza, ozulkoka un priedes ietvaros, piedāvā Straupes bērzu eksports jeb Sijā Straubeka furnitūra. Pārsvarā jau ejam tā kā uz to individuālo pasūtījumu, jo tā kā taisam gultas, ražojam. Tas tā kā bija tas sākuma visu procesu, ar ko mēs sākām. Kā jau redzat, mēs diezgan spēcīgi, mēs varam ātri tās gultas uzražot. Mēs tagad piedalāmies lielos konkursos. Mēs viņus vinējam tamdēļ, ka mēs varam tur nedēļas laikā uzraut tur 100 gultas. Tas tā kā mums liekas, ka nekas nav. Bet, nu, principā ejam uz to individuālo pasākumu, pasūtījumu, kur tā, nu, es neteikšu tā, ka tā nauda lielāka vai kā, bet tā interese, tas ir cilvēkiem patīk vairāk to taisīt, nav tas viens un tas pats. Kurš katrs nevar tādos arī ātrumos uztaisīt tempos, jo mums tāda mēbeli individuāla veikalā kā ienāk, ka mums plus mīnus tas divās nedēļās ir jāražo, jo cilvēki negrib gaidīt. Nu, tas mēbeļu klāsts rodās, tad, kad atnāk klients ar saviem dizaineriem, viņam ir uzzīmēts viss, tad ir gadījums, kad uztaisam, mēs redzam, ka ļoti smuki, cilvēks mums atļauj izmantot, mēs liekam veikalos iekšā to visu, nu, tad nāk cilvēks nākošais, atkal ieraudz, viņam patīk. Nu, tā tas mēbeļu klāsts kaut kā rodās, katrai mēbelē savs stāsts. Ik viens meistaru darinājums ir individuāls un unikāls, turklāt tie nav tikai skaisti priekšmeti. Katrs mākslas darbs ir personība. Niko, Krista, Teko, Lagūna. Ik vienai masīvkoka gultā ir savs raksturs, individualitāte un arī vārds.
ar tām gultām, tiem nosaukumiem ir pat citreiz bijis kurios, kad cilvēki saka, ka jums tā kā suņu vārdi, Niko, Riko, Riko. Bet nu, tā viņi ir, nu, ir pieraduši un cilvēki jau pierod pie visu. Tad, nu, tagad jau gandrīz ir tā kā konkursu, uztaisam jaunu modeli, tagad uz izstādi iztaisījām, nu, gandrīz jāsludina konkursu, kā nosauksim tās mēbeles. Daudzus gadsimtus kogas bija vienīgais materiāls, no kura izgatavoja mēbeles. Un lai arī mūsdienās ir plašs skaits citu alternatīvu, latvieši vēl aizvien turpina izgatavot mēbeles no dabīgā koka. Manā ģimenē vispār ir cieņā koka mēbeles. Mums ir galdi, gultas, skapi, mums ir oša skapi. Man atstāvs priekš manis, speciāli, manā istabā speciāli izgatavoja oša skapjus. Viņi man visu bērnības atceros, viņi nobrieda manā istabā, viņi krakšķēja un brakšķēja, man bija ļoti bail naktī, bet tas ir daudz plašāk, ka tas ir īsti koka mēbele, nevis skaidu plāta. Tā ir tāda paliekošā vērtība, kas tā kā ir ilgu gadu garumā, vai ne, un kad es atbraucu ciemos pie Toma, tad viņš man stāst, man bērnībā bija tāds un tāds skapis, skaties, joprojām viņš ir manā istabā un viņš ļoti labi saglabājies. Tas, kas man kā patērētājam ir ļoti svarīgi, ka es varu tā kā izvēlēties dizainu. Kas var izdomāt, mana gulta būs šāda vai mans naskapītis būs šāds un tas tā unikalitāte, vai ne? Nu, mēs jau it kā tās mēbeles mēģinām tā uztaisīt, lai cilvēkam tiešām ir tā sajūta, ka viņam viņa patīk un nu, ar tādu domu es atkal atkārtošos kaut kad, kad tās mēbeles mēs taisām priekš mazbērniem jau. Neviens klients nav palicis neapmierināts. Nekļūdās tie, kas neko nedara. Nu, protams, ka mums ir bijušas kļūdas, arī ir bijis kāds klients, kas nav bijis apmierināts, bet novedam tik tālu, kamēr klients paliek apmierināts un savādāk jau mēs nekur nebūtu tikuši tā kā mēs esam tikuši. Mājas, tā ir nevis vieta, kur tu dzīvo, bet vieta, kur tevi saprot. Mēs ikdienu sev uzstādām jaunus mērķus, bet vai mērķī trāpīt ir viegli? Skatīsimies, kā iet mūsu stāstu varoņiem. Esiet sveicināti Baltijas modernākajā paintbola parkā Rīgā. PV telpa, kurā no sirds patikas varēsiet ļauties sen gaidītam piedzīvojumam kopā ar ģimeni un draugiem. Un kā jau pienākas, pirms spēles ir nepieciešams noklausīties drošības instruktāžu, kas tiek novadīti profesionāli instruktoru pavadībā, kurš līdz pat spēles beigām ir kopā viesiem. Drošības ievērošana parkā ir augstākajā līmenī. Spēlētājiem tiek iedalīts speciāls aizsar kombinzons, lai spēli var izbaudīt no sirds. Kad drošības noteikumi ir iepazīti un visi sadalīti komandās, lai spēle sākas. PB telpa, tas ir modernākais paintball parks Baltijā, tāpēc, ka mums ir pieejams dažāds ekipējums, gan profesionālais, elektroniskie, mehāniskie ieroči. Plus vēl spēļu vadība notiek elektroniski, automātiski, un tas ir daudz drošāk. Darba laiks mums ir 24/7 pēc iepriekšējā pieraksta. Atrašanās vieta ļoti ērti atrodam VFA Rīgā bezmaksas autostāvvieta Zūnijas ielas. Plašs laukums, mākslīgā zālē segums, piepūšamās figūras, kas ļauj variēt ar laukumu izvietojumu. Varam pārvietot, izvietot bērni kā vēlās pieaugušie. Tālāk priekš bērniem un sievietēm ir patīkama ziņa, ka pie mums ir iespējams noregulēt ieročus arī tā, lai nepalikt zilumi, kas paaugstina drošības līmeni. Spēles mūsu parkā vada profesionāli paintball spēlētāji. Mēs pats arī spēlējam Eiropas līmeņa sacensībās, tā kā pie mums drošība ir augstākajā līmenī. Blakus laukumiem ir atpūtas zonas, kur var droši uzkalāt līdzpaņemtos ēdienus, dzērienus. Un turpināt svinības. Rūpējoties par jūsu komfortu, piedāvājam pēc spēlēm apmeklēt dušu, lai pēc tam varētu svaigi doties tālāk ikdienas gaitās. Papildus pēc spēles varēsiet arī iečikoties Facebookā, jo mums ir pieejams Wi-Fi bezmaksas. Tā kā gaidīsim ciemos! PB telpa ir lieliska jūsu dzimšanas dienu, vārda dienu un citu svarīgu notikumu svinību vieta gan lieliem, gan maziem. Bet tagad saku jums atā, lai jums burvīga diena!